iztēlojies tagad Haralda sevi 11 gadu vecumā un tev ir plāns, nu, to lolo sapni un tam līdzīgi šobrīd. Kā varētu jebkurš Eiropas puika, nu, labi, pasaules puika, nonākt līdz pirmajai formulai? Tu noteikti saproti kārtību, izstāsti. Nu, īstenībā jāsāk ar anekdoti par to, kā autosportā kļūt par miljonāru. Ir jābūt miljardierim pirms tam. Līdz ar to, tas ir, jā. Viss stūrakmens lielā mērā ir par un ap finansēm. Autosports ir ļoti, ļoti dārgs un tikai ar talantu vien nepietiek. Ir jābūt skaidram plānam, kā to visu nofinansēt. Un tad no vienas puses tev ir jābūt ne tikai labam braucējiem, bet no arī savā ziņā vai nu tev ir vajadzīgi īstie cilvēki apkārt, vai pašam jābūt tam funktierim, kā to visu nofinansēt. Nu labi, bet faktiski... ja puika brauc labi ar kartu, jā? Nu tādu gadījumu ir simtiem tūkstošiem, desmitiem tūkstošiem. Ko darīt tālāk tēvam? Jo tēvam ir nauda, pieņemsim. Nu? Īstenībā ir diezgan vienkārša secība, hierarhija, kas ir kļuvusi vienkāršāka. Kādreiz viņi bija sarežģītāki, bija dažādi varianti, kur braukt, ar ko braukt. Tagad ir kartings starptautiskā mērogā, tad ir Formula 4 čempionāts. F4, jā. Ir dažādi, ir nacionālie, ir Itālijas čempionāts spēcīgs, ir Vācijas. Tālāk ir Formula 3 čempionāts. F3, tālāk ir Formula 2. Jā. Tur, diemžēl, nesen vēl bija draņķīga avārija. Briesmīga avārija tā bija, jā. F2, un ja tur tu parādi labus rezultātus, tad ir labas iespējas, ka tu arī var tikt tālāk uz pirmo formulu. Tāda ir tāda klasiskā. Ja mēs runājam par stāstu, paņemsim kartings un F4, budžeti, kādi mēs tur sākumā, kādus mēs to redzam, tur visur ir ar saviem sponsoriem. Tur nav kaut kāda rūpnīca vai kaut kāda konstruktori, kas saka, nu nāc paeksperimentē. Ir, bet nu, tas, tā iespējamība tur trāpīt kaut kādā, piemēram, Red Bull vai Mercedes Junior programmā jau kartingā, kad tev jau kartingā viss ir apmaksāts, kā piemēram Hamiltonam, kur mēs labi zinām, viņa ir diezgan maza, niecīga, bet viņa ir reāli. Nu, tur baigi zvaigznēm ir jāsakrīt ļoti. Bet blakus Hamiltonam cik naudu vajag, ja es braucu, nu, es netiek tajā Red Bullā un arī sezona kartingā 12 gadīgam puikam mierīgi var izmaksāt 150 tūkstošus eiro, kas ir okay. Labi. F4 sezona 250 tūkstoši jau. Tu liec klāt simtnieku. Tu gribi teikt, tev vismaz divas sezonas tur jānabrauc. Jo pirmajā sezonā ir grūti sev parādīt. Jā. Jāapmuļājās tur viši, jāpagrūstās. Tad ir gads Formula 3 vismaz. Vismaz gads? Jā. Un cik tur ir nauda? Vismaz pusmiljons, ja tu labi sadīlo. Līdz miljonam budžets mierīgi var uzkāpt. Jā. Un tālāk jau sako Formula 2, kur bez miljona nu, vispār nav ko darīt. Jā. Soši.